Sveicināti, mīļā latviešu tauta! Gribu jums pateikt tiešām tādu nopietnu lietu. Varbūt daudzi būs par to ļoti priecīgi, nu, bet daudzi arī būs varbūt mazliet bēdīgi. Nu, to, ka es nu jau pēc gandrīz, nu, sanāk jau pēc gandrīz divām nedēļām pametu Latviju un kā saku, braucu strādāt uz ārzemēm. Un nu, ir tāda doma, ka nu, diez vai es vairs atpakaļ atgriezīšos. Nu, dzīve ir tāda, ja, ka nu, Latvijā, protams, ka nav tik tas vienkāršākais, kā to maizīti, kā saka, pelnīt. Vispār apstākļi ir tā sagriezušies, ka nu, tiešām es pametu Latviju un visticamāk, ka arī uz ilgu laiku vai nu vispār uz visu laiku. Un tā kā pametu visus savus skandālus, atstāju visus skandālus savus tepat, pametu arī savu mūziku, jā, un nu tie, kas bija pret un ir pret mani, tie lai ceļ karogu un saka, yeah, nu tas ir krūta, jā, nu un tie, kas ir fani, tā kā, nu, tā kā nebūs vairs skandālu, nebūs vairs trāgāk jo pa Latvijā un ārzemēs man tam nebūs laika, tur būs grūti jāstrādā un nu, praktiski to es arī gribēju šodien visiem pateikt, nu, tā lai nu, grūti tas viss tāk, bet nu, tā ir grūti jau atstāt visu to, jā, bet nu, ir cerams, ka kāds nāks manā vietā, nu, es domāju, netika ātri, gan jau ar laiku atradīsies arī otrs kjops. Nu, paldies visiem tie, kas fanoja par mani visu šos gadus un tiešām, nu, paldies jums. Noticēt! April. Ai, es domāju, ka vismaz puses stabili uzķērās. Ai, tas ir vārds. Kā krieviem ir tāds teiciens, apa nuļi dura kādna četīri kulakā. Nē, mīļie cilvēceņi, Latviju es nekad nepamitīšu. Nu, varbūt aizbraukšu kaut kur citur, mazliet tā skandāliņus uztaisīt. Tā, nu, tā, kā jau esmu solījis, ka Krievijā kaut kad arī es to sākšu darīt. Jā. Bet nu, Latviju es nepamitīšu, jo man te ir tik silta vietiņa un tik labi ir. Un es daru tikai to, ko es gribu un ko vēlos. Jā. Nu, praktiski maizīti pelnu, nu, ar savu mūziku, ar saviem skandāliem un ar visu pārējo, kas man iet pie sirds, ja? Un tā kā man ir šeit Latvijā man ir tik labs meduspods, ka es no sava meduspoda nekur nebraukšu. Tā kā, yeah, tā kā fani priecājieties, Kjops nekur nebrauks, visi ir nikni, visi krūti, Kjops atkal niknosies un drž, riktīgo skandāliņu taisīs, ja? Bet, nu, tie, kas jau ir pret mani, jā, nu, tiem, vā, vienkārši, vā, es tāpat jūs kaitināšu, es jums tāpat smazinu čakarēšu, un tāpat būšu gan acu priekšā, gan ausīs skanēšu, ja, tā kā jums, cerams, ka tas aprīļa joks man ir izdevies, tiešām, nu, šodien māniet viens otru, ja, bet, nu, varbūt arī tā, nu tā, lai līdz sirdstriekai nav, ja? Bet, nu, tā kā visiem, vau, april, priecīgu aprīli, jē! Niklājs Andris Kjops vienmēr ir un būs šeit. Ai pilaņģoga, rūkti saldā, vienmēr tu paliksi Latvijā. Un taisīsi tik skandālus ar vien, vau, jē!